Es ļoti priecājos par to. Un saka, vienā naktī ir izlasīta grāmata. Super ir tā. Es domāju, ka mēs nepaliekam jau tādi sandri, tādi briesmīgi skumīgi. Nākošo dziesmu es šoreiz pieteikšu pavisam savādāk. Nākošā dziesma ir Īstam vīrietim. Un Eduarda Rozenštrauka dziesma. Mēģiniet klausieties, mēģiniet saprast, kāpēc mīļais mazais baltais draugs. Mazais draugs, rozes tvam tik saldi, vēju dziesmās iešalcas, seno dienu maldi, skaisti ielas apkārt veš, šalc ar vieglām šūpām, meklot tumsā piekļaujas, iztvīgušām mazais draugs, mani mājās vadīt, vēl tu nezini, cik grūt prātam sirdi valdīt, vēl tu nezini, kā riec iekritumsas skāpās, tava elpa tvan kasiens, tavās līdžu bļās. Nākošā dziesma, es nepieteikšu, es zinu, ka man dziedās līdzi. Tātad, Eduards Rozenštrauks šo dziesmu piereģistrēja 1968. gadā.
Alberts Legzdiņš viņu ierakstīja platē 1970. gadā. Alberts Legzdiņš bija mūsu pirmajā koncertā Garizarā, ko jūs YouTube varat apskatīt Daugavas 6. globālajās dienās. Un toreiz viņš pie mums nepienāca un nepateica, ka Vecpiebalgs ūdensros ir viņa dziesma. Pēc Eduarda Rozeņštrauka nāves man bija ļoti lieli skaisti koncerti, arī tad Alberts Legzdiņš nepienāca. Un tikai tagad, 11. gadā, viņš publiski pasaka, ka viņam šī dziesma ir nozagta. Alberts Legzdiņš, viņa Eduardam Rozeņštraukam sievas māsa dzīvoja Kanādā, un šī dziesma aizgāja pie viņiem, tāpēc Vecpiebalgs ūdensros nāk no tā krasta. Pieminēsim Eduarda Rozeņštrauka vārdu un piemiņu un nodziedāsim Vecpiebalgs ūdensros visu kopā. Arī. Kā lai šonakt vienaldzīgi klusē, kā lai kādā brīdī projām viens, arī sākat Vecpiebalgas pusē. Atkal rautas ūdens rozes zied, arī sākat Vecpiebalgas pusē. Atkal rautas ūdens rozes zied, nāc pretī ūdens roze manā, uz mākoņu malīnas redzēju un dzirdēju. Tagad nodziedās dziesmu. Eduards Rozeņštrauks ir veltījis mani. Latna par to. Tās dziesmas pasaulēs. Mami, klausīs.
Nee, er is fotograferen. Ja, dit wordt het. Ja. Arī. Es tev tur varu iztaisīt tādu kombināciju, kur tu neēdīsi nekad. Какой? Nē, bet tas ir par Rīgas. Tas ir par to. Nē. Viņi pamatā izstāv. Tas ir visiem jau vārds šitā, ja? Tas ir uzmanīgi, ja? Mēs uzmanīgi izstāv. Nevajag vēl arī tas jau. Bravo. Hanno svuotato un vaso dentro. Copè. Io non ho